Pievienotās vērtības nodoklis ir visai sens nodoklis, izdomāts un ieviests pēc otrā pasaules kara un tiek vērtēts kā labs un svarīgs. Latvijā tas ienes apmēram 30% no mūsu budžeta ieņēmumiem, tātad tas ir otrs ienesīgākais nodoklis tūlīt aiz valsts sociālās apdrošināšanas obligātajām iemaksām. Par likmēm runājot, Eiropas Savienības PVN direktīva paredz, ka šī nodokļa standarta likme nevar būt zemāka par 15%. Viszemākā no Eiropas Savienības dalību valstīm ir Luksemburgā 16%, vidējā likme bloku valstīs ir 21%, kam atbilst arī Latvijas izvēle, bet visaugstākā ir Ungārijā un tie ir 27%. Tas nodokļu sistēmas skaistums, manuprāt, ir kā bitei paņemt to medu no zieda, nenodarot pāri tam ziedam. Un PVNs to dara, ka PVNs pēc būtības paņem katrā preces vai pakalpojuma tapšanas periodā no tā katra posma kaut kādu daļiņu, un ja sistēma strādā ideāli, tad protams, ka katrs ir samaksājis gandrīz nemanot to savu mazumiņu, un kopumā sanāk viss kārtībā. Un lai šim ziedam nodarītu pēc iespējas mazāku kaitējumu, PVN tiek piešķirtas pazeminātās likmes. Jau atkal ir rāmis, kuru nosaka jau iepriekš pieminētā direktīva. Tā paredz atļaut dalību valstīm ieviest samazināto PVN likmi, vienu nezamāku par 12% un otru nezamāku par 5%. Taču šeit jāpiebilst, ka ir arī tāds atsevišķu preču un pakalpojumu saraksts, piemēram, veselības un higiēnas preces, pasažieru pārvadājumu un citas starpā arī pārtika, kam var noteikt pat vēl zemāku likmi. Tātad šis jautājums par pazeminātajām likmēm ir Nacionālo valstu vadību ziņā. Lielākoties tās piešķir, lai atbalstītu vietējos ražotājus un masturīgākos iedzīvotājus, tomēr nozars profesionāļi uzsver, ka bieži šis PVN likmes samazinājums nemaz nesasniec patērētāju. Viens no iemesliem tas nogulstas pie tirgotājiem. Lūdzu komentārs. Un pat, ja šie te tirgotāji samazina tās cenas, tad arī tas nesasniec to mērķi. Tāpēc, ka liela daļa pircēji ir turīgie cilvēki. Un faktiski vienmēr lielākā daļa. Tādēļ ir citi mehānismi, gan caur pabalstiem, gan caur, piemēram, to pašu neapliekumo iedzīvotāju ienākumu nodokli, neapliekumo daļu. Ir iespēja atbalstīt tiešām šo te mērķa auditoriju, masturīgos iedzīvotājus, pensionārus un tam līdzīgi. Turklāt samazinātās PVN likmes rada diezgan daudz strīdus. Piemēram, vēl nesen Ziemassvētkos Anglijā bija strīds par to, vai piparkūka ir pārtikas produkts vai tomēr saldums. Jo pārtikas produktiem tika piemērota nulles likme, savukārt saldumiem standarta likme. Un patiesībā nemaz tik tālu šie strīdi nav jāmeklē. Pie mums šobrīd šķēpi tiek lausti par samazināto 5% likmes Latvijai raksturīgajiem dārziņiem un augļiem atcelšanu. Bija plānots, ka no 1. janvārtiem atkal tiks piemērota standarta 21% likme, taču nozars spiedienu rezultātā valdība tomēr atbalstīja 12% likmes piemērošanu uz vienu gadu. Tas valstī izmaksās 16 miljonus eiro, kurus valdība cer kompensēt paceļot citu akcīzes nodokļu likmi. Vienlaikus tas aizvien nav tas, uz ko cerēja nozara, tātad strīdu tiešām netrūkst. Ja salīdzināmies ar kaimiņu valstīm, situācija ir līdzīga, vismaz ja runājam par likmēm. PVN standarta un samazinātajās likmēs atšķirības nepārāk lielas, pat ja ņem vērā, ka Igauņa standarta likmi plāno celt. Lietuvā, piemēram, ir divas samazinātās likmes, taču nevienu no tām nepiemēro pārtikai. Piemēram, Somija, Zviedrija, tad Polija, ļoti plašs ir loks ar tām valstīm, gandrīz visā Eiropā piemēro tādā vai citādākā veidā, varbūt kaut kādai tikai pārtikas grupai, bet jā, Baltija izceļās tieši ar šo te. Visi jau saprot, ka jo lielāks ir nodoklis, jo lielāka ir vēlme cilvēkam izvairīties vai mēģināt kaut kā apiet šo nodokļu nomaksu, kas arī ekonomikā ir vispār zināms fakts.
Interesanti, ka vairums īpaši turīgākās Eiropas Savienības valstis, kurās iedzīvotāja dzīves līmenis ir augstāks un tādēļ viņi pat varētu atļauties maksāt vairāk, tomēr pārtikai, turklāt plašākai produktu grupai piemēro zemāku PVN likmi. Piemēram, Vācijā tie ir 7%, Luksemburgā 3% un Īrijā produktiem PVN netiek piemērots vispār. Pērn ieņēmumi Latvijas valsts budžetā no PVN bija pieauguši līdz 3,5 miljārdiem eiro. Šogad tika prognozēti teju 3,8 miljārdi, bet nākamgad jau vairāk nekā 4 miljārdi eiro. Tomēr nepagarinot samazinātās likmes darbības termiņu, bet gan to paceļot uz 12% likmi, ieņēmumi no šī nodokļa būs par 16 miljoniem mazāki. Tomēr, kā uzsver pētnieki, rēķināties ar šādiem ienākumiem ir pārdroši, proti jo augstāka PVN likme, jo lielāks kārdinājums uzņēmējiem daļu naudas paturēt kabatā. Tātad jau atkal paliek jautājums, kā rūpēties par Latvijas labklājību un kurā virzienā iet, kā lielākā daļa Eiropas Savienības valstu piešķirt zemākas samazinātās likmes, atbalstot vietējos uzņēmumus un pircējus, bet atstājot telpu daudz strīdīgiem jautājumiem, vai līdzīgi kā kaimiņi paaugstināt likmes, riskējot paaugstināt arī ēnu ekonomiku, ar kuras radītājiem starp citu mēs nepavisam nevaram lepoties.